Labdien, raidījums ārsts LV. Tas ir raidījums, kurā ārsts jums stāsta patiesību par slimību ārstēšanu un veselības saglabāšanu. Mums bez tam ir portāls ārsts LV, mums ir žurnāls ārsts LV, kurā ārsts jums stāsta patiesību, kur var vienkārši izlasīt tikai ārsts precīzes domas, un tur nav nekā cita, nekādas liekas informācijas tikai par to, kādā veidā mēs varam ārstēt vai kādā veidā varam saglabāt veselību. Jau trīs gadi šis raidījums, un šodien ir tā diena, kurā varbūt tas ir pēdējo reizi. Es gan pārāk tam neticu, bet nu jebkurā gadījumā esam saņēmuši draudu no Veselības inspekcijas. Veselības inspekcija ir izlasījis vienu rakstu žurnālā un portālā, kurā ļoti cienījams Lors ir paziņojis, ka nevienmēr pie rinosinusīta, tas ir pie iesnām blakus dobuma iesaistuma, vajag lietot antibakteriāls līdzekļus, dažreiz var iztikt arī ar kādu vieglāku dabas preparātu. Šis bija tik ļoti liels trieciens farmācijas industrijai, ka viņi, protams, metās meklēt aizsardzību veselības inspekcijā, un veselības inspekcija paziņoja, ka trīs dienu laikā mums šis raksts jāizņem, jācenzē, jādara vispārreiz. Protams, neko tādu nedaram un gaidam, kādā veidā inspekcija tagad mums slēg žurnālu portālu un arī šo raidījumu. Bet tāda ir realitāte. Es domāju, ka tas nav bez ministrijas ziņas, bet šoreiz vairāk par politiku nemaz. Šoreiz vairāk par medicīnu, kā vienmēr, un man ir divi fantastiski viesi. Man pirmkārt ir profesors Gunds Karels. Gunds Karels ir pirmkārt neiroloģijas klīnikas vadītājs Austrumu klīniskajā slimnīcā, virsārsts, visas pārējās īpašības. Ir arī savas klīnikas vadītājs. Un viņam blakus ir Gunda Gulb, jauns neirologs, profesors Karels saka mūsu nākotni. Tātad šiem diviem cienījumiem kolēģiem es mēģināšu jautāt par neiroinfekcijām. Ļoti sarežģīta tēma visiem tiem, kas neko tādu kā Prionu slimības un Jēkaba Krēcfelda slimību negrib dzirdēt, variet slēgt laukā raidītāji. Uzreiz, kas ir Jēkaba Krēcfelda slimība? Nu, Jēkaba Krēcfelda slimība ir pieskaitāma pie ļoti retām neirodeģeneratīvām slimībām. Šo slimību izraisa prioni. Un prioni ir tādi diezgan interesanti bioloģijas tādas daļiņas no bioloģiskā viedokļa, jo tie ir tādā vienkāršotā valodā sakotās arī infekcijos olbaltumvielas, kas ir diezgan atipiski, ja mēs paskatāmies uz infekcijām, jo pārsvarā, ja mēs skatāmies uz infekciju izraisītājiem, tad tās tomēr baktērijas, vīrusi, sēnītes un tam līdzīgi, kurām ir nukleīnskābi, kas palīdz šim te daļām replicēties, ja vairoties. Sintezēties, jā. Jā, tieši tā. Un savukārt prioni, šīm daļiņām nav savu šita kodola, kā daļiņas varētu vairoties, bet viņas ir infekcijosas un saskaroties ar normālajām prionu daļiņām, kas ir normāla organisma sastāvdaļa un ir sastāvpums šūnās, tās infekcē šīs te normālās daļiņas un padara tās par patogēnām daļiņām. Bet jebkurā gadījumā to olbaltumu taču ražo pati mūsu šūna? To olbaltumu ražo mūsu paša šūna, taču šim te infekciozam aģentam nonākot organismā, viņam ir spēja šo te normālo daļiņu pārvērst patogēnā, kas izraisa slimību. Labi, mēs pieskārāmies tikai tai teorētiskai daļai. Mēs pa priekšu tādu vēsturisku atstāstu. Atceriet, es gribētu, lai jūs atgādinātu man, kas tur notika Lielbritānijā, kad nokāva tur miljoniem govju. Jā, tas vēsturiskais atstāsts droši vien jāsāk daudz senāk iepriekš. Bet runājot par tām govjiem, jā, aptuveni 1986. gadā govis saslima ar šo spongioformoencefalopātiju, jeb trakū govju slimību. Un tad saprata, ka govis ir slimas, viņam parādījies neiroloģiska arī simptomātika, viņas nomira, un diemžēl šo govju gaļa tika lietot arī pārtikā cilvēkiem. Un analizējot šo situāciju, retrospektīvi secināja, ka govis tika baroties jau ar inficētu govju gaļu. Vai kaulu miltiem? Kaulu miltiem, jā, ir pārstāvās produktiem, kas paliek pēc kaušanas, un tāpēc tika inficēta ļoti daudz mailu.
Vienu paņemot, samaļot vienu slimu govu, kas aizgāja pa daudzām citām. Un tās mēs savukārt cilvēku sāku uzņemt. Tieši tā. Tāpēc tika pieņemts tāds kardināls lēmums, jo nav ārstēšana šai slimībai. Un lai izvairītos maksimāli no tālākās, teiksim, izplatības, tika nokautas, sadedzinātas. Un arī bija ļoti izteikts teiksim, tāds aizliegums vispār eksportēt šo te gaļu uz citām valstīm. Tā diezgan skaļa tāda lieta. Bet par tām pārējām lietām, par aitu slimību, mums bija tāda... Jāsaka, par prionu slimībām runā jau diezgan sen. Vismaz divi vai trīs Nobeļa prēmijas, man liekas, ir nokritušas. Vismaz viena, jā. Man liekas, tuvu tam ir pārējās. Jā. 2000. Gadu bija skaidrojums, kas ir prionu slimības, un tā tika iegūta arī Nobeļa prēmija. Bet jau jāsaka, ka gadsimta sākumā vēsturē jau varbūt daktere, par kuru var izstāstīt slimību. Jā, vēsturiski principā. Šis prionu saslimšanas ir, kā jau jūs ieminējāties, nav sastopams tikai cilvēkiem, bet ir izplatīts arī dzīvnieku starpā tādā tradicionālā mūsu izplatnē. Jā, kā jau profesors minēja, tad viena no epidēmijām bija Lielbritānijā, bet tas bija tiešām govis tika skartas. Ir sastopams arī hroniskā noguruma sindroms, kas ir ūdelēm un aļņiem. Tāpat arī ir spongioformās encefalopātijas, kas ir strausiem, kaķiem un tam līdzīgi. Ir diezgan plaša spektra šīs tas slimības. Bet attiecībā uz cilvēkiem tāds arī diezgan liels prādziens vai epidēmija bija pagājušā gadsimta 50. Gados, kad Papua Jaungvinejā ir tāda fora cilts, kuriem bija... Apēdi savējos. Jā, viņiem bija izplatīts šis kanibālisms un tur diezgan krāšņi plauk šī tā saslimšana. Ne tikai savējos, bet viņiem bija tāds paradums apēst ienaidnieku smadzenes, jo viņi uzskatīja, ka tas nesīs laimi, izturību un tālākos panākumus, un tad viņi ēda arī savu pretinieku nogalināto smadzenes. Bet viņi, man liekas, ir savējās smadzenes, arī, jo pēdējā laikā viņi īstur tā nekaroja, viņas bija diezgan apturējuši to kauties, bet viņi visiem apētās smadzenes, un tas bija pilnīgi, lai ko vajadzētu teist, bet lecīm redzot tieši neiroloģiskās informācijas nesēja, nevajadzētu teist. Šajā gadījumā, jo koncentrācija ļoti liela prionu tieši smadzenes ir, Tagad izplatījās tad ziņas par to, ka ziemeļbriežiem ir šī slimība, un mums nebūs vairs drīz ziemeļbriežu pie polārā loka. Viss Somija, Zviedrija turpmāk pārvietosies tikai mehāniskiem transportlīdzekļiem. To profesors dažiem vairāk varēs pakļūt. Jā, tad stāsts ir par to pašu, ka arī dzīvnieki slimo ar šo slimību, un viena no tām ir tāda kroniskā novājēšanas, jo kroniskās noguruma. Tā slimība, kura vairāk izplatīta ir Norvēģijā ziemeļbriežiem, bet varbūt arī aļņiem un citiem. Un šeit jau tā bīstamība ir tāda, ka lietojot uzturā mēs arī varam inficēties. Un otrā bīstamība ir, ka tomēr dzīvnieki atrodas dabā, dabiskā vidē, urinē, izdala citus ekskrētus un šeit saglabājoties šajā vidē pat uz augiem, var iespējams inficēties ar prionu slimībām. Tāpēc ir ļoti svarīgi novērst un šos te dzīvniekus, nezinu, varbūt tāpat kā mūsu cūkas izšaut, lai nebūtu infekcijas tālāka izplatība. Tā kā tas ir ļoti, ļoti bīstami tomēr. Labi, tad mēs nonākuši pie situācijas, kad šī prionu slimība patiesībā nonāk līdz cilvēku. Un šī pie cilvēku viņa nonāk kā Jakoba Kreitsvalda slimība, Un tā ir slimība, no kuras var ārstēties un ārstējās, bet nevar izārstēties, es pareizi. Jā, tā ir, jāsaka atklāt, tā ir fatāla slimība. Un izārstēt nevar, mēs varam mēģināt palīdzēt tikai simptomātiski, ir daudz mēģinājumu ar dažādiem medikamentiem, kuri, diemžēl, vismaz uzdoto brīdi nav devuši tādus pierādījumus, kā būtu iespējams izārstēt. Un jāsaka atklāt, šis te iznākums, ja prognoze ļoti slikta, un tas ir ļoti īsā laika periodā. Tas var būt pusgads, gads, var būt nedaudz vairāk, ļoti īsā laika periodā. Un pie tam tā dinamika ir katru ļoti, brīdi sliktāka. Ļoti strauji. Viņi pārsvarā pa prioniem mēs runājam, tad ja viņi ir neiroloģiskā sistēmā. Jāsaka tā, ka pirmās izpausmes varētu būt arī psihiatriskas vai atmiņas traucējumi, demence un tā, un tad vēlāka laika periodā pievienojas kustību traucējumi, koordināciju traucējumi, lēkmes, varbūt episodi, ļoti plaša simptomātika, multifaktorāla.
kuru jau pamanīt nav vairs iespējams, viņš ir neiroloģisks pacients. Jā. Bet viņam tā, tas prions galvenokārt, tas, kas attiecas uz Jakoba Creutzfeldta slimību, viņš dzīvo mūsu dažādā nervu šūnā. Vai tas ir nervus ganglijs, vai tā ir nervu šūnas? Iztāst par mums. Principā šim patoloģiskajam prionam atrodoties organismā, vai tam nonākot eksogēnu, vai nonākot, teiksim, ja notiek tā saucamā de novo mutācija. Tad tie ir kaut ko tik sarežģīti, saka, jā, uzreiz jāskaidrot cilvēku. Jā, tad, ja, kā jau es minēju iepriekš, organismā normāls šūnas sastāvā ir šis te priona olbaltums. Gadījumā, ja šis olbaltums tiek patoloģiski pārveidots, ja izmainās struktūru, viņš kļūst par tā saucamo slikto, jeb infekciozo daļiņu, tad viņš dara šo slikto darbu un izraisa šo slimību. Un pārsvarā tiešām tiek skārta tieši nervu sistēmu, šie te neironi, nervu šūnas, un līdz ar to tad attīstās neirotoksicitāti, jeb šī iedarbība, ka nervu šūnas lēnām iet bojā. Jā, nu es varu tikai papildināt, ka tiešām, ja tā vienkārši runājot, tas ir nervu šūnas iet bojā, vai arī tiek traucēta neironu funkcionēšana, funkcija, un tad parādās arī šie te simptomi. Ok, tad ļoti smaga simptomātika, cilvēks gadu, mazliet ilgākā laikā iet bojā. Viens uz miljonu apmēram. Tieši tā. Tieši tā. Bet kāpēc mums ir vairāk? Mums nav vairāk. Jāsaka, ka katru gadu mēs... Viens uz miljonu. Jā, viens uz miljonu. Pareizi, Latvijā divi pacienti jums var būt. Gadā var būt, jā, tieši tā. Ir nedaudz arī šī incidence varbūt lielāka, varbūt līdz 3 cilvēkiem, bet gadā mēs mūsu klinikā mēs parasti redzam 2 pacientus. Vairāk nav bijuši. Vai arī tad ir tāda perioda, kad, teiksim, gadu viņi neparādās, un tad kompensatori vienkārši nākošajā gadā varbūt 3-4 gadījumi. Un tad parādās jums šādi pacienti tālāko situāciju? Viņš tonāk pie jums ar fatālām sekām? Kā jūs tālāk darbojaties? Mēs darbojamies tā, ka mēs skatāmies, protams, simptomus, jo tie simptomi mums ir zināmi, un bieži vien arī radinieki satraucas, kad viņu, nezinu, radinieks uzvadās nekā iepriekš vai kaut kas savādāk ir mainījies, un viņi arī griež pēc palīdzības, ne tikai pats cilvēks, bet arī radinieki. Un analizējot simptomus, mēs nonākam pie secinājuma, ka viena no iespējām, piemēram, varētu būt Creutzfeldta-Jakoba slimība, jeb priona slimība. Un tad jau ir noteikti tās izmeklējuma plāns, kuram sekojot, mēs varam vai nu apstiprinot vai noliekt šo diagnozi. Un tam mēs arī sekojam. Un kāda ir diagnostika? Diagnostika parasti ir tāda, tā ir klīnika, tas ir viens. Nākošais ir magnētiskā rezonance, kur var atrast specifiskas izmaiņas. Elektroencefalogrāfijā, kur var parādīties specifiskas izmaiņas, ir specifiskā analīze, ko mēs nosūtam tā saucamo proteīnu 14.3.3 analīzei no likvora, piemēram. Nu, un apstiprinošai diagnozē ir nepieciešama biopsija. Biopsijas atbildība histoloģiska izmeklēšana. Un histoloģiski jūs izmeklējat nervu šūnu? Jā, smadzenes. Tas pārsvarā šeit apstiprinātie gadījumi ir postmortem, jeb pēc nāves. Tad ir tiešām tā kā apstiprināta diagnoze. Līdz tam mēs varam pacientam tad izteikt aizdomas, ka šī saslimšana ir, un tad atkarībā no šī ticamības līmeņa tad ir iespējama vai varbūt šī saslimšana. Jā. Kādi varianti? Arī prioni taču ir ļoti dažādi. Nav jau tā, ka viņš ir pilnīgi viens un tas pats izējis. Ir varianti kaut kādi? Jā, runājot par Creutzfeldta-Jakoba slimību, kas ir tieši cilvēkiem sastopamā priona saslimšana, ir vairāk varianti, kur mēs izdalām tieši pēc šīta priona nonākšanas organismā. Viens variants ir tā saucamā sporādiskā forma, kad mēs, izmeklējot pacientu, mēs īsti nievācot šo te anamnēzi, visus datus, izrunājoties ar radiniekiem, arī ar pacientu, ja viņš ir šajā tā etapā spējīgs sniegt kaut kādu anamnēzi, mēs izrunājamies, vai ir riska faktori bijuši, un ja tādi netiek atklāti, tad pacientam principā tiek diagnosticēta sporādiski šī te saslimšana. Tad ir tā saucamā jaunais variants Creutzfeldta-Jakoba slimībai. Tas savukārt tam vairāk ir raksturīgs, ka šī inficēšanās tomēr notiek uzņemot inficētu lielopu gaļas produktus. Ir atsevišķi gadījumi aprakstīti, kad pēc transfūzijām tad saņemot asins produktus. Arī ir iespējams šī te varianta attīstība. Tad ir tā saucamais jatrogēnais Creutzfeldta-Jakoba slimības variants, un šim variantam ir raksturīgi, ka šī inficēšanās tomēr notiek
pēc medicīniskām manipulācijām. Tagad tam vajadzēja būt katru mirkli mazāk, bet... Jā, jo tagad transplantācija mazāk izmanto cilvēku materiālu, kādreiz izmantoju radzenes, piemēram, vai arī smadziņu apvalkus biežāk, un tad tagad tie materiāli tā kā vairāk sintētiski tomēr un tā. Jā, ir iespēja arī, protams, ražošanā nonākt, nezinu, hormonu ražošanā, vakcīnu ražošanā nonākt inficētam materiālam. Tas, protams, izklausās pilnīgi, nu, varbūt neticami, bet tīri teorētiski varbūtība pastāv. Tā kā līdz ar to ir iespējams. Katrā ziņā jūs mazliet tā kā pēc detektīviem izskatieties šobrīd. Jā, jo mūsu pacienti, kuri mūs ir bijuši, mēs esam mēģinājuši saprast, kurš ir bijis tas ceļš, kāpēc viņi ir inficējušies un tā tālāk. Tas ir ļoti, ļoti grūti un reizēm man jāsaka, ka pat neiespējami saprast, kāpēc viņš ir saslimis. Viņš ar sporadisko formu, kur kā vajadzētu būt varbūt ceļojumiem, gaļai ēst un tā tālāk, nu, to ir ļoti grūti. Noskaidrot pie tam, ņemot vērā to, ka inkubācijas periods ir ļoti, ļoti garš. Nav kā, piemēram, nezinu, gripai, tās ir dienas vai nedēļa, tad šeit ir tie ir gadi un tad cilvēki neatcerās. Tad inkubācijas periods ir no tā brīža, ka viņš ir dabūjis šo prionu kaut kādā pieteikamā daudzumā, jo tāpat jau vienkārši tāpat diez vai, bet tie pieteikamā daudzumā dabūjis, un tad es sliktais labaltums sāk izmainīt tavu labaltumu. Un cik tie ir gadi? No 10 līdz 30 gadiem, tas ir ļoti, ļoti garš. Tad iespējams, ka mēs jau esam to visu tagad 10 gadus atpakaļ tik to gaļu apēduši, vai kaut kā vēl kamēr mums bija vēl tā netik ļoti liela sterilitāte, kā šobrīd slimnīcās kaut ko dabūjuši, reanimācijas nodaļais, piemēram, jā. Tad es gaidu, ka es varētu nonākt pie jums pēc kaut kādiem gadiem 10. Tīri teorētiski, tas tā varētu būt noticis, jā. Ir raksturīgs nedaudz īstenībā tam jaunajiem variantam, ka tas inkubācijas periods ir nedaudz īsāks nekā sporādiskajiem gadījumiem, bet tie arī gadi. Tā kā gadi. Tad īsākie varianti, ja nemaldos, 5 gadi. Jā, 5-6 gadi arī, bet tie ir vienalga gadi. Labi, cienījumie skatītāji, es tiksim iesprom no Jakuba Kreisola slimības, man viņa ļoti patīk un ļoti interesanti liekas, nu kā, bet man jāpaprast, jā, pie manis atnāca profesors Karels, parunāsim par neiroinfekcijām. Neiroinfekcijas jūs maizīt pārstāvīgi, mums ir ļoti liels iespējas dabūt dažādu infekciju, galvenokārt vīrus, kas nonāk pie daktera Kareita. Jā. Tā ir taisnība. Mēs ārstējam ļoti bieži, ikdienā sastopamies, visi ārsti, arī jauni ārsti, un es sastopos ar neiroinfekcijām dažāda rakstura un dažāda ierosinātāja, sākot no vīrusiem, ar baktērijām, ar dažādiem parazītiem un ļoti, ļoti daudz iespēju, teiksim, arī sēnītes. Tā kā infekcijas ir diezgan bieži. Viņas ietekmē galvenokārt periferisko nervu sistēmu? Jāsaka, ka mēs vairāk strādājam akūtā neiroloģija, vairāk no tā, ka centrālās nervu sistēmas infekcijas tomēr. Jo periferās nervu sistēmas infekcijas arī nonāk, bet tās akūtā sadaļa periferām nervu sistēma ir varbūt nedaudz mazāka nekā hroniska. Un ja hroniskās periferās nervu infekcijas, tur, ja mums būsim atklāti, ir laiks arī ambulatori kaut ko padarīt un padarboties, bet centrālā nervu sistēmas infekcijai, nu, tur mums laika nav, tur jāpieņem lēmumu diezgan strauji, un tāpēc viņi arī nonāk biežāk slimnīcā. Tas, principā, tomēr ir meningīts encefalīts? Jā, visbiežākā forma neiroinfekcija ir meningīts. Vīrusu ieraisināts meningīts. Bieži? Salīdzinoši bieži, tie ir vismaz vairāki 100 pacientu gadā, atkarībā no ierosinātājiem, tiksim, tādām epidēmijām. Piemēram, mēs paņemam enterovīrusu, kas ir ūdenī. Bieži vien ir cilvēki peldās vienā noteiktā vietā un inficēto skaits ļoti strauji pieaug. Un, piemēram, ar enterovīrusu meningītu tie var būt arī no vienas, nezinu, pagasta vai ciema, piemēram, kādi 200 gadījumi, jo viņi visi peldās vienā vietā, un tad šajā gadā, 50. Gadā ir ļoti daudz saslimušo. Ja tādu uzliesmojumu nav, tad arī saslimušo nav tik daudz. Jā, bet tie ir noteikti vairāki 100 gadā pacientu līdz pat 1000, ja mēs ieskaitām iekšā arī encefalītu, kas mums ļoti tāds populārs un pazīstams Latvijā. Tā ir čenslīte pašās beigās. Tagad par tām bez enterovīrus? Ir citi herpes grupas vīrusi, tas simplex vīrus, ir zoster vīrus, Epstein-Barr, citomegalo vīrus, enterovīrus, tie ir tie populārākie, ar kuriem cilvēki sastāvās ikdienā un kurus mēs arī testējam savā klīnikā. Bet jebkurā gadījumā mums visiem ir uzskats tāds tautā, kad no herpes vīrus tā ir pumpa uz lūpes vai kaut kur citur, citas lūpes meitenēm. Tad
bet kā viņš nonāk pie jums ar reāli ļoti smagu infekciju? Jā, pilnīga taisnība, tā tiešām visi sastopas ar pumpām, jeb ar izsatumiem, un visi jau nesaslimst uzreiz ar centrālu nervu sistēmu, jeb meningītu. Tur jābūt vairākiem faktoriem. Parasti tā ir, tie ir faktori citas blakus saslimšanas vai ar kaut kādiem stāvokļu, kā ir noēna imunitāti. Un, diemžēl, mums ir šī te barjera, kas saucās hematoencefalā, ja barjera starp asinīm un smadzenēm, tā vienkārši runājot. Un atsevišķos gadījumā šis te vīrus ir spējis šķērsot šo te barjeru un ierosināt iekaisumu smadzenēs un smadzeņu šķidrumā. Bet vēlreiz saku, tur ir citas slimības, slikta imunitāte, ļoti hroniski varbūt stresi, nu, dažādas lietas, kāpēc tas tā notiek. Gripas vīrus izsaucas encefalītu vai... Tas ir ļoti, ļoti, ļoti reti. Tīri teorētiski tas tā var būt, ļoti reti, jāsaka, gripas vīrusam vairāk ir raksturīgas perifērās nervu sistēmas akūtas infekcijas. Tas nozīmē dažādas paralīzes, pavēles? Jā, Guillain-Barré, tā saucamais sindroms, kas izraisa, diemžēl, jā, paralīzes rokās un kājās. Jā. Katrā ziņā jušanas traucējums viss pārējās to saistītās lietas. Diemžēl, diemžēl, jā. Par infekcijām, kuras ir bakteriāls, bieži vēl vai paliek retāk? Jā, ir, viņas ir retākas, jāsaka atklāti. Visbiežākās ir infekcijas, kas saistītas ar streptokoku, ja pneumokoku. Viņš visbiežāk, tā varētu teikt, atrodas, ja dzīvo deguna blakusdomās cilvēka, ko slimo bieži ar iesnām deguna blakusdomumiem un plaušās. Un tas izraista bakteriālus iekaisumus, bet viņi ir daudz retāk. Un novaks tik, mēs viņu diezgan labi jau mākam cīnīties. Mēs mākam cīnīties gadījumā, ja cilvēks tikai nav varbūt pašārstējies ļoti ilgstoši mājās, ja viņš atnāk smagā stāvoklī pie mums, tad tā cīņa ir salīdzinoši tomēr smaga. Bet ja laicīgi, tad mēs protam. Jā. Nu tad par to pēdējo, ko visi man jautā, tā ir ērča encefalīts. Ir joprojām tikpat bīstami un tikpat smagi un tikpat nopietni encefalīti, kā bija. Jā, viennozīmīgi jā. Jūs saslimsiet, nedod Dievs, protams, ar ērča encefalītu, tad tā norise ļoti smaga, ilgstoša. Un vēlreiz gribu atgādināt to, ka nav ārstēšanas specifiskas, jo mēs pacientiem palīdzam tikai simptomās. Tad mēs ārstējam tos simptomus, ko mēs redzam. Jāsaliela Latvijā un arī cilvēki, kad viņi tomēr ir ieklausījušies plašsaziņas līdzekļos un viņi vakcinējas. Un jāsaka, ka mēs principā esam praktiski otrā vietā pasaulē pēc vakcinēto skaita aiz Austrijas. Un tāpēc iespējams pēdējos gados saslimušo skaits ir krities, ja 90. Gadu sākumā, nu, es tā aptuveni pateikšu, bija tūkstotis, pāri tūkstotim, tad patreiz vidēji slimo 300 gadā. Ja, tad tas ir samazinājis diezgan būtiski. Man tāds vienmēr jautājums, ko es gribu uzdot tip profesoram, ir kadreiz sastāvam arī alimentāri. Es redzēju alimentāri encefalītu. Jā, ir bijuši ļoti maz, ir bijuši atsevišķi gadījumi alimentārām formām no kazas pieeja. Un tu esi redzējis? Jā. Nu? Bet jānomierina cilvēki, varbūt nav jānomierina cilvēki, kad alimentārās formas norit vieglāk un vienkāršāk. Pie tā mēs arī šoreiz beidzam, lai jums palikt zinām interesi alimentārs ērča encefalīts ir dzert nepasterizēt kazas pienu. Es tam lāga neticu, bet, kā jūs dzirdējāt, profesors ir viņus redzējis, tātad tādas iespējams eksistē. Es jums aicinu, kustēsimies, ēdīsim veselīgi, ticēsim tam, ko ārsti jums stāsta, lai jums veselīgi un labu nedēļu.